Madonas novadā šobrīd ir 19 audžu ģimenes, kurās aug 44 bērni. Latvijas mērogā tas ir vidējs rādītājs. Šogad mums ir viena jauna audžu ģimene pēdējo 3 gadu laikā, un ir dažas ģimenes, kas ir izlēmuši šo statusu arī izpēkt. Stiprinot audžu ģimeņu sadraudzību, pateicībā par audžu vecāku pašaizliedzīgo darbu, jau 3. gadu Madonas novadā tiek rīkot audžu ģimeņu pēcpusdiena, šoreiz Liezēres pusē. Maziņš koncertiņš gan pašām ģimenēm, tēviem un mamām priekam. Tagad ir tāda tradīcija, ka mēs mazliet arī pasakam paldies, lai visi varam kopā pavakarēt. Launaglaiks bērniem cienasti, nu, lai nav viņiem šodien jārūpējis par to, ko liks galdā. Un tiesa, ikdiena audžu ģimenēm rūpju pietiek. Lai arī valstiskā līmenī tiek nodrošināta psiholoģiskās palīdzības, informatīvā un metodiskā atbalsta sniegšana, valsts atbalsts finanšu ziņā ir diskutējums jautājums. Tā ir tikai viena alga, 80 eiro mēnesī, bet katra pašvaldība maksā bērnu uzturēšanai naudiņu, un šī naudiņa ir atšķirīga. Ļoti liela nevienlīdzība. Par vienu bērnu maksā Madona maksā 140. Litenē maksā gandrīz dubultā vairāk, Rīga vēl vairāk, kāpēc šķiroti šausmīgi. Tas ir ļoti, ļoti slikti, ka nav vienāds maksājums. Lai arī audžu vecāki runā par naudu, tās apjoms nav noteicošais, kādēļ tiek pieņemts lēmums kļūt par audžu ģimeni un daļu savas dzīves atdot šiem bērniem. Šis lēmums nav viegls un vienkāršs, to atzīst gan paši vecāki, gan amatpersonas, kas ikdienā ir ciešā saskarē ar krīzes situācijā nonākušajiem bērniem un ģimenēm, kas uzņēmušās īpašo misiju. Tas ir grūts lēmums un tas ir varoņdarbs pieteikties kā audžu ģimenei un ņemt šos bērnus un audzināt un dot viņiem to prieku. Jo vairāk šo ģimeņu ir, jo mazāk nelaimīgu bērnu. Liezēres pagastā šobrīd ir 3 audžu ģimenes. Jāņu un Marijas Broku ģimenē 10 gadu laikā mīlestību un atbalstu saņēmuši jau 22 bērni. Ļoti viegli saņem bērniņus, bet ir ļoti grūti, kad ir jāatdod viņu atpakaļ. Ne jau atpakaļ, tālu projām. Marija atzīst, ka visgrūtākais visā ir tieši šķiršanās brīdis, kad kādu laiku aprūpē bijušajam bērnam tiek atrasta ģimene. Vissmagākās atmiņas Marijai ir par bērniņu, kas devies uz Franciju. Šeit, uz vietas, tomēr pastāv iespēja sazināties ar jaunajiem vecākiem, un Marija Aloša to dara. Ja paliktu jaunāki, mēs varētu bērniņus paturēt, bet par cik paliekam tādi, kā esam, tā nekā. Audžu ģimenēs nonāk bērni, kas cietuši no vardarbības, auguši trūkumā un tikuši emocionāli iespaidoti. Ģimenēm tiešām vajag daudz spēka, izpratnes un prasmju, lai tā sniegtu atbalstu šiem bērniem un šiem bērniem kļūtu viegli dzīvot ģimenē. Lai audžu ģimene var būt tas, kas tiešām grib to darīt, tas nav naudas dēļ. Kopš janvāra Baja Bāboteņa ir mamma diviem bērniem, brālītim un māsiņai. Pašas bērni izauguši un devušies savā dzīvē, tādēļ Baiba nolēmusi dāvāt mīlestību kādam, kam tās trūkst visvairāk. Viņa atzīst, ka viegli jau nav, bet bāriņtiesas atbalsts un prieks par bērniem palīdz tikt ar visu galā. Katru mēnesi mums ir atbalsta grupa, kas notiek Madonā. Katru mēnesi braucam, aprunājamies, kā iet, paklausāmies, kā vienam otram iet, un kā saka, tā gūstam pieredzi, dalāmies. Adaptācijas laiks, līdz bērns pierod pie jaunās ģimenes ikdienas un tradīcijām, mēdz būt ļoti atšķirīgs. Kā apliecina bāriņtiesas priekšsēdētāji, tas var ilgt no mēneša līdz pat gadam. Audžu ģimenes ļoti spēj atbalstīt bērnu attīstību. Rūpējas par medicīnisko aprūpi, tad nodrošina viņu vajadzības, intereses. Ikdienā audžu ģimeņu darbs tiek uzraudzīts un regulēts atbilstoši mūsu valsts likumdošanai. Gada nogalē ģimenes tiek apmeklētas viņu dzīves vietās un viņu darbs izvērtēts. Vērtējuma procesam nav radušās šogad šaubas par kādu ģimeni, kas nevarētu šos pienākumus pildīt tālāk. Lai arī audžu ģimenes misija nav viegla, ik viens esam aicināti dalīties mīlestībā ar tuvāko.